Esam atpakaļ. Turpinam spēlēt The Crew. Nu, tur kaut kāds, čels ar tādu interesantu skailānu. Man tā kāda misija ir. Jā, X ir tā bremze. Ā, nē, nav gan. Ā, nē, ir. Es nezinu. Ā, ir. Tu pamēģini tā kā viņu. Nebremzējās, nezinu kāpēc. O, tā. Back off, I'm coming. Okay. Oh, es nitro dabūju laikam. You've been inside for a long time. Let's see if you remember how to do this. Okay. Beat Zoe in the race. Fuck you. Limats. Jā, ar to tur roceni baig sanes tevi. Nu, tas jā, tur viņš viņš, nu, jā, būs. Ārdies, nu, piekšu. Jā, žiņicinās uz mašīnas priekšu par trafiku. Ah. Fuck you. Ir apziņ. Jā, es varu to otru trigger, nu, bremzēšu. No to, jā, roļi bremzēs, lai knapties sārēķis. Davai, davai, davai. Jā, atrāk mašīna ir. Tāpēc tev ir tas čeliņš, ka tev ir. Neskatoties uz to visu, jā, viņi. Kur tas finiš? Jā. Vēl 4 checkpointi. Vai 3. Es pat nezinu, kur es uz tevi daļu brauc. Ai, nē, labi, es tā, tas varētu tik klāt. Īstīmā nav tik viegli braukt nemaz. Nu, jā. Man liekas, ka klaviatūra ir vieglāk. Nē. Nē, nav. Jā, ir jāpierod. Mission complete. Level point. Ok. O? Kas tagad būs? Ok, you pass. In here. I think you're gonna like this place. Tu jau devēl divas headquarters. Tikko atvērās. Tikko iebrauc iekšā. Tad kuru katram bijā mēs redzēsim krūvā iekšā. Un brauc misijas divi pārbeidzā. Kas piemēram? Oli. What started as an illegal street. Pagaman tagad filmiņiet. Developed into a sophisticated gang network with chapters in every state. Boosted cars go southwest. Contraband comes back northeast. In short, if you can fit it into a road vehicle, the 510s are smuggling it. Our two targets, FBI special agent Bill Coburn. We know he's fallen from grace. We just need the proof. And Dennis Jefferson, aka Shiv. Together, they've transformed the 510s. Coburn provides introductions and protection from law enforcement, while Shiv does the wet work. The 510s denote rank with tattoos. Shiv's the king, the V8. Infiltrate the 510 Motor Club. Earn your ink and climb its hierarchy. You find the evidence I need to put Coburn away, and we'll take Shiv down with him. You'll need a pledge from a chapter head to get your first 510 tattoo. Make your rep on the local circuit, get on that ladder, and don't stop until you reach Shiv. I'm set up in here where you can manage your perks. Upgrades for your cars and abilities. Perks. The more you progress, the more perks you can equip. Here's your collection board. You'll find one like it in every dealer and tuner. Okay. The board lets you manage your cars and their specs. It also gives you quick access to all the dealers and tuners in the world.
In your HQ workshop, you can install parts you've bought at a tuner, as well as those you've won by completing missions. It's essential to install the best parts you have to improve your ride's car level and performance. You can also customize your ride with paints, decals, and cosmetic parts. Any damage you sustain can also be repaired in the workshop. Skaidrs. Workshop. Tā. Performance. Ko es tu varu atvērt? Laikam, ka neko. Performance tev ir tikai detaļas, kuras tu dabūk kāds braucieniem. Praktiski tev tu jau uzreiz arī varēsi labākās detaļas, kas tev ir uzlikt. Un tev patiesībā neskaties performance upgrades, jo tur nekā tāpatās nebūs. Ok. Tur pamatā tikai, ja tu brauc šitām garāžām, tu tur izdarīji tikai visual upgrades. Tā. Nu, tad tu jau esi tiks galā ar klatrem. Jep. Right. Free ride. Jā. Skaidrs. Okay, Alex. You ready? Let's go. Let's get your ink. The first mission's on your map. Open. Accept. Yay. Kur tu esi tikai? Tas... To tūlīt noskaidrosim visu, kas un kā. Aha, rektu jau esi. Fast travel, stāvis vietas. Stāvis vietas nekad nebrauc. Un rektu jau esi. Nice car, man. Tev atnotās tā sliktākais par labi izstās. Mustangs. Okay. Varam braukt uz misiju, ja? Es domāju, ka interesantāk būtu, ja mēs brauktu tā kā paši, tā kā tu uzstādi waypoint uz misiju, kuru tev jābrauc, un es to saku pašu. Nu jā. Vismaz šoreiz. Tie fast travel ir iesūkā, pagaidi. Fast travel varēs citai paņem, bet tad brauksim reizē, lai būtu interesanti. Story missions. Šī laikam viena no misijām. Ok. Set waypoint. Tu redzi to waypointu, ka es viņu uzlieku, vai ne? Nezinu, es jums pagaidām ne. Un tas sako man. Labi. Es gribēju sacīt, ka tev būs diezgan liels advantage tagad. Tāpēc, kad tev esu es. Jā. Par savu ātro mašīnu. Shit. Ak, Dievs, nopi. kā ir, piemēram, ja tu pirmais tā kā izbrauc, tas ar vinnē, jā? Tad, jā, tad skaitās, ka tu vinnē. Ok, tas normāli. Esu, davai braut, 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 braut. Tu man iestūmi, jā? Jā. Nebrauc tam cauri! Labi. Ui! Kur tu aizbrauc? Pareizis. Oh my god. Kas tur notiek? Man vajadzēja palikties tur. Es iebraucu tajā tur sūdā. Es nezinu, kas tas bija. Nu, tas ir tā kā ātrās misijas. Ja tu izbrauc tām bultām caur, uzreiz tavu misiju pildu. Normāli. Tas bija jautri. Nu, jā, bet nevienmēr tas ir nepieciešams. Ah, tu shortcuts taisi, jā? Es jau shortcuts taisi. Jau. Nu labi, šo... Man nevajag ceļš. Ak, Dievs, kas te noti? Blin, sakal iebrauc kaut ko. Pagaidi mani. Es gribēju šort, kad taisīt un sierau kaut kādā barjerā. Stop, pagaidi mani. Ak, Dievs. Pagaidi mani. Ir detaļ. Gaidu. Nauc man šurp. Nauc man līdzi. Es atradu detaļu. Te, kur es esmu, brauc. Kas tas ir?
Basically ir visādās vietās visādās vietās apkārt pa karti mētājās reku šitādu, te mašīnas tūl piebraukšu klāt. Es ceru, ka arī tajā pašā vietā rādās. Bļi, man atkal uzskārās. Ā, nē, neuzskārās. Bet izrabījās kontrolieris. What the fuck is this shit? Tātad, redz šitā... Oh, Dievs, kas tu nodrīk? Šitā te mašīna puļi tur mētājās. Piebrauc pie viņas klāt. Okei. Okay. Tā, nu, tā vecā, jeb tas hot dogs. Mm-hmm. Nu, lūk. Skaties, kas notiks. Ā, jā. Pārta kodu atrada. Jā, kaut kas čakarējās, man nokārās kontrolieris. Eroru izmeta spēlē. Tev Skype's neiet. Nu, nu, nav lā. Labi, basically. Tu saki šitā, te Hot Rod mētājs izsūra apkārt un tu viņus vairs savāk. Okay. Tas, nu, tā, katrs Hot Rods dod tev vienu detaļu, savās 20 detaļas, un tu savā headquarters, jā, tāpat savā tajā mājā, tur ir tāds tā kā rāmis, uz kura tās detaļas visas pamazām tiek liktas, un kamēr, kad tu esi viss savācis kopā, tad tu to mašīnu dabū. Tad Hot Rod krūtu. Mums kaut čalis grib pievienoties, ņemt viņu, neņem? Nē, lai jau nāk. Es taču nezinu. Davai, braucam. Ja kas esmu pārgājis klaviatūru, man nokārās tas kontrolieris. Nu, gadās, nu. Es nezinu, kā tie bremze. Čista kā ta bremze. Oh, kas te notiek? Tātad space ir... rokas bremze laikam. Jā. Ak, dievs. Vēl 2 km jābrauc. Ā, tu tūlīt kā būs. Vai tās ir miles? Ā, tās ir miles. Tu vari pārliktas kilometriem. Distance kaut kāda. Ā, es iebraucu atkal tajā misijā kaut kādā. Ak, dievs, man laikam ak, dievs, policija, re, kur ir. Pa ko to piesājies? Ā, nē, fuj, laiks, nav man. Nav man, ļoti labi. Varbūt man? Nē, man ar nē. Nē, nē, nav, pazudu, ļoti labi. Es kodu Gearbox part. Es jau nesu vienkārši. Ā, tas tāpēc, ka tu izpildīti to čelēnu. Jā, es dabūju. Ātru. Jā! Nē! Es tev teiktu. Nē, garš trafika. Okei, okay, es klāt. Šeit? Jep. Nekā nerādās, nu labi. Okei, okay, kroši, tad tu paņem uzspied. Akal Skype's. Ah, tie gaidi. Tātad izrādās, ka šita misija nevar kopā spēlēt, man būs jābrauc vienam. Jā, tieši tā būs atsevišķas misijas šeit, kuras būs jābrauc vienam pašam. Bet lielākā daļa ir kopā. Varbūt tās tikai tā sākumā. Kā kuras? Arī vēlāk būs pa vienam. Monster Arena. Okei. Okay. Wow. What the hell is this? Mani monstri trakā iemet iekšā. Tas ir, tev tagad būs jābrauc uz visām tām vietām, kas ir, nu, tev parādīs visus tos četrus spēkus, kas ir iekšu Wildrun expansion iekšā. Tev parādīs monstri traku, parādīs drag spēku, drift spēku un močus. Okei. Okay. Tev parādīs, kas tas tāds ir, pa brīnumu. Man ir dota minūte, vairāk. Pusotra minūte. Lai es kaut spulgus savāk. Kur ir tāds Hot Rods vienkārši. Ej, tu nu pa. Shit. That's cool. Tad cik man vajag tos punktus pa. Wow. Vienu minūtu palika. Uah.
kombo. Davai pēdējais mēģinājums, davai. Nedabūju, blin. Nu labi, neko darīt. Mission complete. Nu, kas tad ir? Run one. Bad burn. Kas tu notiek? Ah, tevi drag race, vai ne? Laikam. Tad tev uzreiz visu kopā rādi. Ah, es sapratu. Ķipa jāpārslēdzās, ja? Jep. Tas ir interesanti. Bet es nofailoju. Nedaudz. Šis reāli ir interesanti, man patīk. O, vēlreiz. Cik saprot, būs tie trīs tie ranijie. Laikam. Good. Perfect. Tak būs ātrāk laikam. Jā. Oriģinālajā spēlē nebija tādiem. Ir pirms Wild Run update? Jā. Jā, nebija. Pēdējais runs. Oj, papam. Ej, bad run dabūj. Bad burn. Tā. Un ūteni iekšā. Ha. Labi. Būs lēnāk. Laikam, jā. Nu nekas. Nē, īstenībā. Normāli. Nē. Atkal ūdeni. Round finished. Ok. Turpinam. Wow, man tagad būs drifts kaut kāds. Jā. Drifts būs vienkārši what the hell. Tas būs čakars. Goda vārds, es tev sāku. Man tā liekas. Jo drift šajā spēlē ir īpaši dīvaini. Drift the score points. Bet es ceru, ka tev vismaz kaut kas sanāk. Vismaz pietiekam, lai tev izietos tā visi. Oh my god, tik slimi. Īstenībā grūti braukties. Jā, tev jāsanās tā mašīna sāniski. Man visu laiku met uz riņķi. Tāpēc es jau arī teicu. Oh my god. Wrong way. Ak, tu sētais jāzer. Oh my god. To mašīna nenormāli nesā. Jā, es atradu izvēju beidzot. Es arī ceru, ka man pietiks tie punkti, lai iziet. Wow. Labi, drifts man nepatīk. Tu uzreiz pasaka. Diezgan drausmīgi. Jā, tas arī, nu... Oh my god. Es vairākā spēlēs esmu izmēģinājis driftošanu un... Un šajā spēlē es varu pateikt, ka viņš ir diezgan grūti izprotam. Man vismaz galīgi nesanāk. Need for Speed Carbonā bija normāls drifts, es atceros. Jā, tad tāds sakarīgs bija. Vismaz viegli vadīt bija. Te noteikti nav viegli. Jā. Wow. Un īpaši klaviatūra. Tagad. Jā. Nē, pat ar stūru, es ar stūru toreiz vēl maucu to driftu un vispār galīgi grandi. Oh my god. 10 sekundes palika. Labi, viss man pietiek. The summit is a limited time tournament filled with events to compete in. You'll need to prove yourself across multiple disciplines to stand a chance of earning the rewards offered. There's a summit underway right now.
You'll need to earn an access pass, but this time I managed to source one for you. Drift, drag, monster, you decide. Your first extreme vehicle is on the house. Tad braucam uz šajieni. Set waypoint. Nu, mēs atbraucām. Yay! Varam sākt crew coop. Vai. Oh, session error kaut kāds. Tur viens čels nav. Viņš vispār nav spēles izgā. Tas, kurš mums tur maisīja. Tad mēs divi tā būsim, ja? Jā. Tu neakceptēji invite. Es akceptēju. Man lādēja. Betons LA refused your mission. Nice, man. Ok, no. Tagad ir. Ok, beidzot. The mission is about to begin. Hold up. Detroit's my old hood. Someone's gonna recognize me. Been 5 years, Alex. Your brother's whole crew was driven out when Shiv took the V8. No one knows you. And if anyone checks you out on the police database. Jā, man rekomendētais līmenis ir 11, man ir 35. Nu labi, nekā. Man vispār otrais kaut kāds. Nu labi. O, muzons. Kopīrēt. Jo, jo. Hell yes. No. You've got to finish in first place. Okay. Kādam no mums jāuzvar. Sanāk. Ja. Nu visticamākais tas būs es. Kur tu esi vispār? Rex West. Kā te nitro diezta klaviatūra? X, man vismaz ir X, bet es nezinu. Man X karti palielina. Nu tad nu tad ir kaut kā citādi, es nezinu, nemā. Oh my god. Ak, Dievs, veci. A klaviatūri grūti spēlē. Es piekrītu. Stulbais kontrolieris nestrādā. Poličie. Jā. Yep. Tu jau priekštura aizgāji, ja? Jā. Tāpēc, ka man vienkārši daudz ātrāk mašīna. Es saku, tas būs labs advantage tev. Oh my god, menti. Es varēšu naudiņu pakrā. Dabū kaut kādas detaļas, kuru impact uz manu mašīnu ir mīnus 16. Normāli. Mierīgi. Te tikai viens āplis, ja? Jā. Nu, nav tik āplis, bet vienkārši gala punkts. Jā. Es būšu otrais, laikam. Ja kas, checkpoints var arī misot. Jā, to es zinu. Tāpēc esi uzmanīgs ar checkpointiem. Oh my god, man pagāja garām, viņš ātrāks manīm ir. Es jau esi final stretch, tā kā, jā, labi. Es šo trasu atceros, tā kā es biju tavā līmenī, es viņu gāju vairākas reizes, tikai es saku izgāju. Ak, Dievs, ja zināt, kā man nitro ir. Nu? Tad es vinētu, bet es nezinu, tāpēc es būšu trešais. Ak, šos. Es nezinu, kas defaultā ir nitro, tajā apstās kontrols. Tu neizspēlēši ar to tur kontrolieri. Sataisījuši kaut kā. Nē, to jau jāzina, zin kā. Ekstrēmā situācijā tā kā tagad. Ok, man ir. Es bronzu dabūju. Bronzu? Jū. Man ir zelts. Ok, es dabūju kodu. Detaļ. Detaļa impact minus 16. Yay! Send part headquarters. Nice. Nē, es biju otrais, reku. Nē. Normāli. Saka apstiest. Nodre. Tā. Nitro. I know you. You should. Kaut kāda filmiņa atkal. Watch 510 ink. I got some work around the way. Maybe I'll call. Okay, labi. Nu ko, es domāju, beigsim? Jā. Bija interesanta epizode. Ko, kas te no? Daudz kas noķukrējās, bet nekas. Jā. Labi.
nu ko? Laikojiet, abonējiet. Ieškam uz Twitter, liks abonējiet. Un tikšanas nākamreiz. Jack it up.